Air Baltic šonedēļ paziņoja par pirmā pusgada finanšu rādītājiem. Kompānija uzsvaru lika uz rekordaugstiem rezultātiem, piemēram, apgrozījumā. Savukārt, mediju virsrakstos dominējis cits skaitlis – 88 miljonu eiro zaudējumi. Tieši tas un kompānijas nesen ar augsto likmi pārfinansētās obligācijas bijušas pamatā minētā avio nozares eksperta Tomasa Petersona, kurš savulaik vadīs ne tikai minēto Estonian Air, bet arī Igaunijas civilās aviācijas aģentūru, izteikumiem par Air Baltic slikto finanšu stāvokli. Igaunijas sabiedriskajam medijam ne tik graujošu viedokli kā Petersons, bet arī situāciju zīmējot negatīvā gaismā, pauduši vēl citi nozares eksperti. Ir ļoti grūti redzēt, kā viņi ilgtermiņā varēs apkalpot savas obligācijas, kas emitētas par 14,5%. Domāju, ka drīzumā mēs redzēsim kaut kādas stratēģiskas izmaiņas. Eksperti Latvijā uz līdzsabiedrības finanšu rādītājiem, salīdzinot ar Petersona skarbo viedokli, raugās pilnīgi citādāk. Zaudējumi ļoti neprecīzs veids, kā skatīties uz kompānijas finansēm, tādēļ, ka peļņi vai zaudējumi ietekmē ļoti daudz faktoru. Piemēram, šī gadījumā valūtas svārstības, kas ir īstermiņā svarīgs faktors, bet ilgtermiņā nav svarīgs. Ilgtermiņā svarīgi, vai pieaug kompānijas pelnītspēja. Un Air Baltic pelnītspēja šajā pusgadā, salīdzinot ar iepriekšējo periodu, ir pieaugusi pa 39%. Pašlaik apgalvot, ka ir kaut kāda pastiprināta riska Air Balticam, es domāju, pilnīgi nepamatot. Varbūt tā ir tāda klājas kaudīga par to, ka spēksmīgākā Baltijas avio kompānija ir Latvijā. Igaunijā viņam ir bēdīgi pieredze bijusi ar Estonian Air, ar sekojošo citu projektu Nordica, un varbūt tas ir tāds paziņojums, bet es domāju, tā neklātos, nu, tā teikt, mums kaimiņu brāļiem vienam otru, tā teikt, ar radikāliem paziņojumiem ietekmē. Un līdzīgās domās arī pašas kompānijas vadītājs Martins Gauss. Mēs Igaunijā darām labu darbu. Mēs esam labākā aviokompānija, lielākā aviokompānija. Mēs patīkam Igauniem, un tad ir viens indivīds, kurš vienmēr, kad Air Baltic kaut ko publicē, pasaka savu viedokli, kas ir labi. Bet tas ir pat nepareizi, jo tas, ko viņš saka, ir faktuāli nepareizi. Avio kompānijai nav grūtību, kā arī avio kompānija nav uzrādījusi sliktu rezultātu. Tas ir jauns rekorda rezultāts. Gauss arī norāda, ka uz Igaunijas patieso attieksmi pret Air Baltic. Norāda fakts, ka Igaunijas valdība šogad publiski paziņoja, ka tai varētu būt interese piedalīties potenciālajā Air Baltic pirmreizējā akciju izlaišanas procesā. Krišskairs Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.